Dienvidkuras zemes novada Ziemupe ir viens no tūristu iecienītiem galamērķiem, taču jau gadiem vietējiem iedzīvotājiem un iebraucējiem jāskars ar slikto Grants pievedu ceļu. Uzņēmums Latvijas valsts ceļi, kas ir šī autoceļa saimnieks, uz iedzīvotāju daudzkārtējām sūdzībām atbild, ka atjaunošanas vai pārbūves darbi šajā vietā vēl vismaz 3 gadus netiks plānoti. Un plašāk Argots Pakauns no TV Kuras zeme. Astoņus kilometrus garais autoceļš Ziemupe-Vērgale savieno jūras krastā esošo Ziemupi ar Liepājas Ventspils šoseju. Tas ciemam ar aptuveni 170 iedzīvotājiem ir gandrīz izdzīvošanas jautājums, jo ievērojamu viņu ienākumu daļu, īpaši vasaras sezonā, veido turismas. Tāpēc ziemupnieki jau gadiem ilgi cenšas panākt, lai valsts savestu kārtībā vienīgo transporta dzīslu, kas ciemu savieno ar ārpasauli. Viņš vispār netiek uzturēts. Pareizāk sakot, uzturēts viņš tiek tādā ziņā, kad greiders pa viņu brauc reizi pa reizē, bet tas ceļš pats par sevi ir vienkārši ļoti, ļoti sliktā stāvoklī un neviena greidera tur kursēšana tur neko nepalīdz. 3 gadi atpakaļ dabūju pilnīgi jaunu autobusu, viņš ir 22 vietīgais, Mercedes 22 plus 2 un nepagāja, man liekas, bišķiņ vairāk kā gads bija, kad dabūju uz garantiju remontu vestu uz Jelgavu, kā aizmuguru lūžu jau nost. Tas jau pirmam kārtam un otram kārtam skrūs jau gandrīz katru dienu. Kaut kāda kaut kur izkritus ir, citreiz var sameklēt to vietu, citreiz pat nevar atrast, kurai vietā viņi bijis. Par ceļa slikto tehnisko stāvokli neapmierinātību pauž ne tikai paši ziemupnieki, bet arī tūristi. Tas ceļš ir viss bedrītēs, trepītēs, viss kratās, braukt ātri nevar saprast uz priekšu arī, nu, kas var būt, vai liela bedra vai maza bedra, tad tur vai nu brauc lēni un kratēs, vai brauc ātri un riskē. Šī vieta ir ļoti skaista un unikāla, un ir prieks redzēt, ka vietējie cilvēki cenšas to savest kārtībā un uzpost. Taču ceļš, kas ved uz to, tas ir neadekvāti slikts, tam būtu jābūt labākam. Tas ir bezceļš, nevis ceļš. Jo cilvēkiem ir jānokļūst gan uz darbu, kas šeit dzīvo uz vietas, gan atpakaļ no darba. Ziemupnieki savulaik iniciatīvu portālā Mana balss savākuši vairāk nekā 1800 parakstu, aicinot atjaunot šo ceļu, kā arī daudzkārt sūtījuši iesniegumus uzņēmumam Latvijas valsts ceļi, taču uzņēmums atbild, kā ierasts, nav naudas un ka pat labam šis ceļš nav prioritāte. Eksperti ieskatā vienīgais pagaidu risinājums, kamēr ceļš vēl netiek asfaltēts, ir braukt lēnāk. Konkrētajā gadījumā ir vēlamais ātrums būtu apmēram 30 km/h. Tas ir tas ātrums, kurā netiek izdauzītas šīs bedras, neveidojusies saucamā trepi. Jūlijā beigtajā satiksmes uzskaitē konstatēts, ka vidēji diennaktī autoceļa posmu Vērgale-Ziemupe izbrauc 259 automašīnas. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.